Toniņa ar piena šokolādi Piko, Ralis, Dardu, Manija un Džas. Vairāk spēka! Dievs svētī Latviju manu! Akcijas sabiedrība Latvijas Krājbanka piedāvā. Filma Baiga vasara. Tagad arī video kasetēs. Prasi vairāk no savas bankas. Latvijas Krājbanka. Sveiks, ko tu ēd? Ko tu saki? Kas tas ir? Tas ir Kinder Bueno. Un Bueno nozīmē garšīgi. Kinder Bueno. Maiks piena un lazdu riekstu krēms raukšķīgā vafelē. Pārklāts ar burvīgu šokolādi. Vai saprati? Tas ir garšīgi. Tas ir Kinder. Tas ir Kinder Bueno. Vietā uzvarētājam. Latvija uzbruk, piespēlē, vēl viena piespēlē, gol! Atvēžu cipsu, hokeja loterija. Katrā trešajā paciņā atradīsi kartiņu, kura piedalās divās loterijās. Moment loterija. Vinnē vienu no 15 tūkstošu hokeja fanu balvā. Lielā izloze uz kartiņas numurs, ar kuru vari vinnēt vienu no 100 braucieniem uz pasaules hokeja čempionātu. Pilna informācija uz čipsu pakā. Ādaižu čipsi! Sarauj un raukšte! Sulē ritēt. Rafaello, salds prieka mirklis no visas sirds. Patiesa sajūta. Saki, kas tu esi? Piedāvā Rafaello. Mentos, the fresh maker. Šis ir tas lauks, kurā aug lieliski kartupeļi. Un no šiem kartupeļiem tiek gatavoti lieliski Aliko French Free. Cieti sasaldēti un viegli gatavojami, pat bez eļas. Vienīgais, kas jums jādara, jāieliek cepeškrāsnī, un jau pēc 15 minūtēm French Free kartupeļi būs gatavi pasniegšanai. Zeltaini un kraukšķīgi. Aliko kartupeļu free, prieki nebeidzamie tie. Aliko! Šis ir tas lauks, kurā... Yes, yes, Bill. I can call you. Baltkom GSM tarifi sarunām ar ārzemēm ir krasi samazināti. Tagad zvani kā no parastām. Izmanto biznesa klases iespējas.
spēle, labākas saules brilles, pasaules optika. Daba, spēks, harmonija. Kad iedvesma apvienojas ar bagātu pieredzi, dzimst meistardarbs. Īsts meistars izjūt vissmalkākās krāsas un skaņas, smaržas un garšas nianses. Tikai meistari rada meistardarbus. Latvijas balzāms. 100 meistarības gadi. Māmiņa vienmēr zin, kas ir labākais viņas bērniem. Lai tie augtu lieli, lai tie būtu stipri. Taisnība. Māmiņa pazīst Kinder šokolādi. Šokolādi bērniem. Katrā tāfelītē ir 5 gabaliņi ar piena pildījumu. Redzat, cik daudz piena ir Kinder šokolādē? Kinder!